Re! Viss ēters ir te! Šodien šeit, Eiropas parlamentā Strasbūrā, tiek pasniegta Saharova balva. To pasniedz cilvēktiesību aktīvistiem, kur cīnās par vārdu brīvību un par cilvēktiesībām visā pasaulē. Šogad to saņem kino režisors no Ukrainas, no Krimas, Oļegs Seņcovs, kurš jau 4. Gadu atrodas ieslodzījumā Krievijā. Apsūdzās terorismā. Viņa vietā balvu saņems viņa māsīca Natālija Kaplāne, ar kuru man izdevās arī aprunāties. Balvas pasniegšana notika pēc plāna, neraugoties uz pagājušajā vakarā Strasbūrā notikušo apšaudi, kur Ziemassvētku tirdziņā Klebēra laukumā dzīvību zaudēja 3 cilvēki, bet 12 tika ievainoti. Saņemot balvu, Seņcova māsīca Natālija Kaplāne, kur pat ir dokumentālo filmu režisore, uzsvēra, ka Seņcovs pirmkārt režisors un tikai tad politieslodzītais. Dāmas un kungi, mani sauc Natālija Kaplāne, un es esmu Oļega Seņcova politieslodzītā, bet pirmkārt kinorežisora un cilvēka ar lielo burtu māsīca. Viņš ir ekonomists bez izglītības, bet bizness viņam tā arī nesanāca. Jaunībā aizrāvās ar kiberspēlēm, pastāvīgi dzirdēja aizrādījumus, lai met datoru pie malas, taču pelnīt viņš sāka tieši ar kiberspēlēm. Oļegs vienmēr bija ļoti mērķtiecīgs un ar sāsinātu taisnīgumu izjūtu. Kino viņš ienāca no nulles bez attiecīgas izglītības, bez jebkādas pieredzes un budžeta. Mazliet sīkāk par to, ar ko Oļegs Seņcovs nodarbojas ieslodzījumā, Natālija pastāstīja intervijā Latvijas televīzijas kultūras ziņām. Šobrīd viņš strādā pie savas filmas numuri. Lai cik tas nebūtu savādi, pat stingrā režīma kolonijā cilvēks pamanās filmēt kino. Tur ir otrs režisors. Izlasot lugu, tā ir par totalitāru režīmu un personāžiem, kas ir galvenā varoņa iekšpusē. Tas ir līdzīgi kā filmā būt Džonam Malkovičam, bet tomēr pilnīgi citādi. Visi procesi darbs notiek sarakstoties ar pa pastu sūtītām vēstulēm. Vairāki Saharova balvas laureāti naudas prēmiju 50 000 eiro izmantojuši, lai turpinātu cīņu par cilvēktiesībām vai savai radošajai darbībai. Par Seņcova nolūkiem attiecībā uz prēmiju Natālija vēl neko nezina. Pagaidām ir nolemts, lai tā vienkārši kaut kur stāv. Bērniem pagaidām ir viss nepieciešamais, Oļega advokātam maksā no ziedojumiem, bet, kad Oļegs iznāks no cietuma, viņam atvainojiet nebūs nekā. Lai viņam ir šis atbalsts. Šovasar un šoruden turpinot badu streiku vairāk nekā 140 dienas, Oļegs Seņcovs ir kļūst par atpazīstamu simbolu pasaulē, kas atgādina par aptuveni 70 Ukrainas valsts piedarīgo likteņiem, kuras nelikumīgi apcietinājusi Krievijas vara Krimā pēc pussalas aneksijas. Henriet Verhostīnska, Latvijas televīzija, Strasbūrā.